Rāziņas mokslas ir dizaina vidusskolas vides dizaina izglītības programmas tilnīcības apakšprogrammas pīcu audzēkņu pirmo personālu izstoģa Bolus bija skotoma visu novembra mienisi Bolus akarālajā kultūras centrā. Darbus vien no izstoģas nosaukumas sokumā bijām mēs. Gan trešo kursa audzēkņam, Jumim Ingmāram Ušpeļam, Egitai Žikarei, Ibetei Līzē Lācei, gan otro kursa audzēkņam Harijam Ločmelim i Sofijai Fanasjevai, tie bija pirmo personāla izstoģa. To dejādi izvēloties arī atbilstošu nosaukumu. Izstoģa bija nozīmīga, lai jaunieši iepazīstinātu pasauli ar sevi, lai tie zina, ka tumāsam arī mēs. Noroda Rāzes mokslas dizaina vidusskolas vides dizaina izglītības programmas vadītājs i školotājs Gunārs Klaučs. Visi darbi pievērsa sabiedrības uzmanību. Tā kā daļa darba bija Bolus akarālajā kultūras centra telpos, daļa leidzos centram, urā tos var apskatīt jebkurā dienas laikā. Īpaši ievērots tika Harija Ločmeļa i Bitejas Elīzes Lācas darbs – Dzērve, piesaistot ar savu eleganci un lolumu. Izstoģā tika postovāts arī školoto Gunāra Klauča darbs – Osoras, kurš Osorā topa simpozēja, Lubāna Azara stosts ītvaros. Nokumo Rāzes mokslas dizaina vidusskolas vides dizaina izglītības programmas audzēkņu izstoļa plānota Jura Soikāna Ludzas mokslas školā nu jau ļoti dreiši.